visi tautieši. Es tieši īpaši gatavoju uzmanību tautieši, jo tas ir tas, kas mūs vieno. Esmu jau šajā pasākumā, nemaldos, trešo reizi. Un redz arī, kā viņš mainās līdz laikam. Varbūt dalībnieki paši to nejūt, bet mainās līdz laikam. Kaut kur ir palikts pagātnē jau Liv Rīga, vai Laiv Rīga, es tā nesapratu, kā pareizi jāizrunāju. Un palikts arī Enjoying Slowly, kas man ļoti patīk, jo īstenībā šī ir tā viena mieru ostu uz pasaules. Ir sevišķi, ja mēs paskatāmies, kas notiek pasaulē un cik šajā ļoti saistītajā pasaulē tas ietekmē mūsu viens otru. Un man šoreiz ļoti patīk tieši šī devīze – tā mīlestība un lepnuma. Redziet, jums nevar būt nekāds lepnums par kaut ko, ja jūs to nemīlat. Un tad man jāsaka, par savu pieredzi. Man bija reizē atbildība un grūts uzdevums tajos divos gados, kad Latvija bija ne ar tādiem virsrakstiem, kā šorīt uz ekrāna, bet ar daudz savādākiem virsrakstiem. Daudz pasaules avīžu un mediju telpā. Nekas cits neatliek, kā mīlēt Latviju un ar lepnumu stāstīt. Un paust dažas tādas lietas, ka mēs esam neatlaidīgi tauti, pirmkārt mīlam savu zemi, bet esam ļoti neatlaidīgi savus centienus. Un katrs no jums ir, zināmā mērā, publiska persona ir piedzīvojis dažas lietas. Kā jūs kādā mēdījā izlasiet savus vārdus, kurus neesat teicis, vai arī kāds stāsta par notikumiem, kur pats nav bijis klāt. Un tieši tāpat ir ar Latviju. Mēs bieži vien izlasām kaut ko un brīnamies. Vai tad tiešām tie esam mēs? Vai ziniet, kāds jau varbūt ir teicis, kas nemaz Latvijā nav bijis un neviena latvieta nav redzējis. Bet no kurienes tad rodās šie pozitīvie tēli un šie dažreiz netik pozitīvie tēli? Un, diemžēl, ja man būtu liels spoguls, es viņu tā novilku pa visu šo sienu teikt, paskatieties viņā. Tie esam mēs paši. Un tas ir atkarīgs no mums, cik mēs mīlam savu Latviju un ar kādu lepnumu mēs stāstam. Un arī ir kādas citas epizodes. Ja es redzētu kādā kafenīcā, kādā pilsētā, kas atrodas, kā es mēdzu teikt, viena lanča attālumā no Rīgas, es ir pusotras divas stundas, jaunieši runā savā starpā no dažādām valstīm. Eiropā tas ir bieži skats. Un ar kādu aizrautību viņi stāst. Par sevi, par savu valstu, par savas valsts sasniegumiem. Gan kultūrā, gan zinātnē, gan ekonomikā. Gan par tradīcijām, gan par fundamentālām lietām, kur Latvija varbūt ir numur viens pasaulē. Man arī vienmēr ir azotē liels saraksts ar skaistiem fundamentāliem argumentiem, ar kuriem viens neko nevar bilst pret, un tie ir mūsu sasniegumi. Un tieši mūsu sasniegumi kā sabiedrības sasniegumi. Kurus mēs paši peļam. Jo šis negatīvais tāds, jau nodās no tā, ka atļaujās kāds teikt, mēs nemīlam kaut ko, ja nav, kas tā būtu, un mīļotais cilvēks vai savu tautu vai savu valsti. Un pēc tam brīnamies, ka tas kaut kur pasaulē multiplicējas. Mūsdienu internetu pasaulē katrs vārds, veiksmīgs vai neveiksmīgs, nekur nepazūk. Viņš tiek multiplicēts miljoniem reižu. Varbūt mums liekas, mūsu mājaslapi ir apmeklējuši pāris simts vai pāris tūkstoši cilvēku. Bet katrs no viņiem kaut kur stāsta kaut ko tālāk, vai tur ko iegūs. Un tad ir jautājums, vai tas ir viegli vai grūti pastāstīt par savu valstu. Jo ko cilvēki šobrīd ciena pasaulē vairāk? Viņi ciena labsirdīgi, cilvēcīgu, viesmīlīgu vidi, kas viņus saprot. Tā šobrīd ir lielākā vērtība. Un bieži vien kā šādu vidu min Rīgu. Un tur nav ko kautrēties. Un citi min Latviju. Ar tās pilisko pludmali vairāk 100 km garumā, kur var vienatnē baudīt dabu. Un katrs cilvēks atradīs Latvijā kaut ko,
ko mīlēt, arī no ārpus. Bet dažreiz mēs mīlam kādu vietu, kur iegriezties, kur mēs jūtamies labi un vēlamies tur atgriezties. Bet tas man skan tā diezgan optimistiski. Bet es gribu teikt, mēs kādreiz domājam dažādos ar līmeņos. Pirmais mēs paši, draugi, ģimeni, bērni, priecājamies. Tajā līmenī bieži vien viss ir kārtībā. Tas nākošais līmenis ir varbūt, kā mēs vēlamies apzināties sevi kā tādu, nevis kā valsti. Un tur mums ir tieši tik viedokļi, cik daudz mēs esam. Un tas arī ir normāli, jo katram tomēr ir savs viedoklis. Un katrs no mums domā gan par savu tautu, gan par savu valsti. Bet ar to ir pamāc. Dažreiz ir jāiedomājās to, kādas mūs redz. Un vai tie signāli, vai tie teikumi, vai tie reklāmas rullīši, ko mēs rādam, ir mums tikai saprotami, vai varbūt tie uzrunā jebkuru cilvēku pasauli. Un es jums pateikšu vienu piemēru, lai būtu kaut kas tāds drusku no dzīves, dzīvīgāks. Man nesen vajadzēja sameklēt rullīti par tādu pašu saprotamu mums vērtību, kā dziesmu slēgumu. Lai parādītu vienā kultūras konferencē, kā piemēra, ar ko mēs gribētu lepoties. Es tam veltīju nedēļu. Iznākums ir diezgan bēdīgs. Ja mēs paši esam pieraduši, ka tā ir mūsu vērtība, ka par to visiem jāzīmē, tā nav. Pirmkārt, man sašāva, ka rullītī bija divas trešdaļas Igaunijas un viena trešdaļa Latvijas. Es gribēju parādīt tieši Latviju, nevis kaut ko citu. Un tad bija tāds kadrs, bet tas ar Zigauņiem būs jānoraksta. Kur dejotāji dejo mēģinājumā lietot dubļos. Un mēs visi priecātos. Pasties, kā mūsējie dubļos dejo, kā viņi mīl šos svētus, cik uzticīgi viņi ir šai tradīcijai. Protams, svešzemnieks, kas pirmo reizi kaut ko uzzina par šo domā, jā, viņiem gan ir interesanta tradīcija dejot dubļos. Tālāk es paskatījos uz šī rullīša izdošanas gadskaita, un tas bija krietni sen. Un tā mēs gribu teikt, Stensniek kungs, jūs vislabāk zināt, kā reklāma, kā dzīve mainās, cilvēku uztveri mainās. Es gribu aicināt jūs visu šodien diskutēt, ne tikai par tiem faktiem, ko celt priekšā pasaulē, bet kā to izdarīt. Un vēl es gribu jūs lūgt katram, katrs dariet, un tikai ar pozitīvu attieksmi. Un tā jums būs tie virsraksti, kas šobrīd ir tur. Un man ir liels prieks, ka tie ir šī gada vai pagājušā gada nogals ierast. Tātad mūsos ar kaut kas mainās. Par mums sāk domāt labāk. Bet tad ir jātājums, vai vispār vajag, lai mums domā labāk. Dievs ar visu to pasauli. Mēs taču to tā nemainamies. Galvenais, ka mums labi. Nē, es domāju, ka ir nepieciešams, lai par mums domā labi. Tas nāks mums pašiem par labi. Un šajā pasaulē, kas ir tik saistīta viena ar otru, es vēlreiz gribu teikt, ir daudz lietas un arī nosaukšanas, ar kurām mēs varam lepoties kā sabiedrība. Ekumeniskais dievkalpojums 18. novembrī nav tāds valsts, kas notiek. Arī 8 mazākumtautību skolas, tas ir 8 valodās, uz 2,3 miljoniem iedzīvotāju, nav nekur tas. Mums varētu būt vēl daudz tādu sasniegumu mūsu pašas, jau minētos dziesmu un dejas svētas. Dzied un dejot daudzās vietās pasaules. Tādā kvalitāte nekur. Ja mums ir tik daudz vietas, ko lielīties, tad es domāju, ne tikai noskaidrojot tos tematus un tos cilvēkus un tos procesus, ar ko mēs gribam lielīties. Un man patīk, kā Karina Petersona teica, ka vajag lielīties. Vajag lielīties. Ja tas cels mūsu pašapziņu, un tur nav ko kaltrieties. Kaltrība ir ļoti laba lieta, arī tā mums ir lielākā vērtība. Es jums novēlu diskutēt, atrast, pats galvenais mīliet un lepoties. Lai jums veicās šajā konferencē.